Ko tiešām redz? Audz liela, kļūst arvien skaistāka, bagātāka, ar jaukiem un mīļiem cilvēkiem. Mēs, Ventspils augstskolas studenti, esam ar un par tevi. Daudz laimes 90. Dzimšanas dienā. Paldies! Jā! Sveiciens tev Latviju 90 gadu jubilējā no Ventspils augstskolas studentiem. Visu studentu vārdā novēl tev izturību, lai tev vienmēr būtu studenti, uz ko paļauties. Tad tev būs tiem kukuls no LV90 organizatoriem. Tāda ir visām augstskolām. Tā kā reka tev, mēs esam pilnvaroti nodot jums šo tiem kukuls. Paldies! Es esmu Daira Urbāna, es esmu no Angaļu Tūkiem, un es novēlu Latvijai vēl daudz dzimšanas dienas, lai viņi kļūst vēl stiprāk. Es vēl labprāt arī nodot tas, ka man Latvija ir pat labākā, tas nav jādama. Jā, mēs ar tādu pārliecību dzīvojam. Man sauc Kārlis Kiseļus, mācos Ventspils augstskolā, tulku fakultātē. Novēlu Latvijai visu to labāko, novēlu pārvarēt ekonomisko krīzi un visu šķēršļus, kas nākotnē gaidām. Daudz laimes! Mani sauc Sandija Skudra, mācos Ventspils augstskolā par tulku un es esmu latvieta Latvijā. Man ir dzimšanas diena 18. novembrī, esmu patriots un Latvija pat labākā. Daudz laimes dzimšanas dienā!